Pirmajā klasē 80 bērnu, bet 10. klasē tikai 19. Šāda situācija izveidojusies Ikšķils vidusskolā. Lai rosinātu skolēns vidusskolas attestātu tomēr iegūt savā skolā un varētu justies droši par nepieciešamo skolēnu skaitu, skola nolēmus izvēlēties kādu padziļināt novirzienu apmācību un no Ikšķila ziņo TV Spektrs. Iedzīvotāji un arī skolēni Ikšķilē ar katru gadu kļūst vairāk. Pēdējo 3 gadu laikā Ikšķils vidusskolā skolēnu skaits pieaudzis līdz 770 audzēkņiem, tomēr skaitļi rāda arī kādu negatīvu tendenci. Ja sākumskolas posmā ir 5, paralēlās klases pamatskolas 3, tad vidusskolā jau tikai pa vienai. Ikšķila tā kā lauku vieta un gribas to centru un vairāk to pilsētu. Bet geogrāfiski tieši Ikšķila ir Latvijas centrs. Nu, jā, nu, geogrāfiski jā, bet cilvēku ziņā un tev iespēju ziņā Rīgai vairāk. Izglītības un zinātnes ministrijas vēlme palielināt bērnu skaitu vidusskolas klasēs nav mainījusies viena atlikta, bet to īsti nojot audzēkņu 10. Klasē var arī pietrūkt. Tāpēc šogad tiek analizēti un pētīti novirzieni, kurus varētu apgūt skolā, ļaujot bērniem gan iepazīties, gan izvēlēties starp uzņēmēju darbību humanitārijām, tehniskajām, eksaktajām un inženierzinātnēm. Ja mēs šeit paliekam par tādu, parastu vidusskolu, tad jaunieši arī dosies prom. Jo šobrīd arī meklējot šo virzienu, mēs viņu ieviesīsim no sākuma vidusskolas posmā, bet perspektīvā, jau ieviešot vidusskolas posmā, mēs gribam caur interešu izglītību jau attīstīt to klašu posmā 7-9. Respektīvi, izveidot tādu pēctecību. Pat laban gan vienprātības par piemērotāko attīstības ceļu skolēnu vidū vēl nav. Jā. Tiks izveidot šeit humanitārais novirziens, tad es palikšu šeit. Ja netiks, tad es zaps ar domu iet uz Rīgas, kādu Rīgas centru humanitāro vidusskolu vai kaut ko tam līdzīgi. Es domāju, perspektīvākais būtu uzņēmēt darbību. Ļoti daudz, domāju, ka ir spējīgi uz to. Un man arī noteikti liekas, ka ir ļoti noderīgi visi ķīmijas virzienu un fizikas, jo tas pašlaik ir ļoti, teiksim tā, neapgūts virziens un daudziem būtu to jātiecās. Lai izvēlētos vienu no 5 virzieniem, pašlaik aptauja tiek veikta skolēnu vidū. Šomēnes plānots arī diskusijas ar vecākiem un pedagogiem. Apgūt kādu novirzienu padziļināt skolēnu varēs sākot ar 2016. 2017. Mācību gadu. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, TV Spektrs.